Veselības ministrs Hosams Abumeri vakar apmeklēja neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestu un tikās ar dienesta vadību un arī darbiniekiem. Jā, tikšanās laikā pārnāta dienesta strateģiskās attīstības jautājumi, kā arī nepieciešamie uzlabojumi, lai dienests spētu ātrāk un labāk palīdzēt veselībai un dzīvībai kritiskās situācijās gan ikdienā, gan arī ārkārtas brīžos. Un šorīt uz interviju esam aicinājuši neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta direktoru Lienu Cipuli. Labrīt. Labrīt. Ņemot vērā ģeopolitisko situāciju sākumā, tad varbūt arī tiešām jautājums par ārkārtējām situācijām. Kā jūs teiktu, cik gatavs ir dienests dažādu krīžu risināšanā, ātrā reaģēšanā? Nu, ja man jāpaskatās kādus 5 gadus atpakaļ, pirmsā mēs piedzīvojām Covid krīzi, pirms dienas strādāja ļoti sarežģītos apstākļos ar personāla iztrūkumu un bijām spiest izziņot vairāk kārt ārkārtas situācijas. Jāsaka, ka šodienas gatavību mēs varam vērtēt kā pulka augstāk kā iepriekš. Un šajā laikā mēs esam gan mainījuši dažādus plānus, mums ir izstrādāts dienas darbības nepārtrauktības plāns pie visdažādākajiem riskiem, kas var iestāties. Mums ir skaidrība, kā sadarboties ar Nacionālajiem bruņotiem spēkiem, ar zemessardzi, ar valsts drošības dienestu. Šis gads ir bijis ārkārtīgi piesātināts ar mācībām. Jāsaka, ka paralēli savam darbam mediķi dodas ļoti čakli mācībās, kas pašlaik šajā gadā aptvēra visus reģionus. Mēs strādājām gan Rīgā, gan Kurzemē, gan Vidzemē, gan Latgalē, pildot pietuvināt kaujas pat apstākļiem cietušo evakuāciju no notikumu vietām. Un arī šogad pirmo reizi īstenībā tā nopietni ar šo visu sadarbojamies arī ar slimnīcām. Tātad ne tikai nogādājam uz izvēlētiem hospitāliem, bet patiešām reālām slimnīcām, vērtējot, kādas būtu mūsu iespējas sniegt palīdzību tādos notikumos. Gatavība ir, un tā, protams, ir labā ziņa. Bet mēs arī varam pāriet pie nākamā gada valsts budžeta, protams, kontekstā neatliekamos medicīniskās palīdzības dienas. Zinām, ka veselība, protams, valstiski ir viena no prioritātēm līdzās drošībai un izglītībai. Ko rāda dienestam paredzētais budžets nākamajā gadā? Vispirms mēs, protams, priecājamies par iespēju ieraudzīt paaugstinājumu mediķu atalgojumam, kas ir iezīmēts. Otrs ļoti nozīmīgi, ka mēs esam saņēmuši arī atbalstu attiecībā uz mūsu dekontaminācijas vagoniņu uzturēšanu, uz IT resursu uzturēšanu, bet kopumā jāsaka, mēs atbalstam arī to, kā tiek stiprināta primārā aprūpe un pārējās nozares veselības aprūpē, jo mēs skaidri arī vakar ar ministru pārunājām, ka dienests nevar skatīt izolēti un dienesta liela daļa no mūsu izaicinājumiem ir saistīta ar kopējo veselības nozares spēju sniegt pacientiem nepieciešamos pakalpojumus. Tāpēc es raugos ar tiešām tādu, nu, ar prieku uz to, ka mums ir izdevies strādāt pie tāda budžeta, kas risinās virkni jautājumu nozarē. Par cik kāps alga NMP darbiniekam? Mēs neesam gala rezultātu vēl redzējuši. Es šodien iepazīšos kopumā ar budžetu, jo vakar tikai ministru kabinets to apstiprināja. Mēs ļoti intensīvi līdz pēdējiem brīdiem strādājām pie šiem samērojām šos aprēķinus. Tā kā es šodien iepazīšos un tad varēšu... Par cik būtu jākārt, lai būtu konkrēti spējīgs atalgojums? Jāsaka tā, ka tā pieeja līdz šim nozarē, ka esam sagaidījuši līdzvērtīgu paaugstinājumu citām stacionāriem un citiem mediķiem, bet mēs arī vakar ministram minējām, ka tas ir viens no mūsu lielajiem izaicinājumiem, ņemot vērā mūsu darba specifiku. Mēs uzskatām tomēr, ka dienestā motivācijas sistēmai būtu jābūt tādai, ka mūsu atalgojums būtu samērojams vai vismaz augstāks par slimnīcām, noteikti ne zemāks. Un šo jautājumu es arī vakar pārunāju. Cik liels ir nekomplekts? Kādā ziņā? Darbiniekiem vai trūkst? Cik daudz trūkst darbinieku šobrīd? Pašlaik dienestā ir 196 vakances, kas ir samazinājums būtisks par iepriekšējiem gadiem. Mēs ierodoties dienestā, tas bija tuvu 500 visāda veida vakanču. Un mūsu pārorganizēt mūsu darbu pašlaik esam mazinājuši gan kadru mainību, gan arī stabilizējuši vakances. Bet mums ir vēl strateģiski mērķi pārorganizēt brigāžu darbu tā, lai mēs varam strādāt arī pie iespējams vēl redzam nākotnē rūkda darba tirgus rūk cilvēku skaits, un mums ir jāgatavojas tiem izaicinājumiem, ko mēs redzam arī citās nozarēs ar darba spēku. Un kāda ir situācija ar tehnisko nodrošinājumu? Arī tas iepriekš bijis klupšanas akmens? Iepriekšējā laikā esam spējuši gan atjaunot, faktiski pilnībā pāratjaunot mūsu autoparku, un jāsaka arī attiecībā uz medicīnisko nodrošinājumu. Esam atjaunojuši gan mūsu defibrilatoru ierīces, gan elpināšanas ierīces, un pašlaik varam teikt, ka mums ir viens no labākajiem gan autoparkiem Baltijā, gan arī aprīkojuma ziņā mediķiem vislabākais. Jā, pieejamā informācija liecina, ka NMPD brigā
brigādes pavasarī saņēma 110 operatīvos medicīniskos transportlīdzekļus, bet līdz gada beigām plānos piegādāt vēl 47 auto. Tomēr nu, ne visi šoferi, kā mēs esam redzējuši arī kolēģi ziņotajos raidījumos, ir apmierināti ar jauno pirkumu un norāda uz nepilnībām. Piemēram, par bākugnīm, cik izteikti problēma tā ir šiem transportlīdzekļiem, kas ir iegādāti? Es gribu uzsvērt, ka dienests jau vairākus gadus ir drošākais autoparks savā kategorijā Latvijā, un pašlaik tiešām varam runāt, ka viens no labākajiem Eiropā. Katru auto, ko mēs iegādājamies, tam ir stingras iepirkuma prasības, un arī tas vienmēr tiek testēts prototipa veidā uz brigādēm, dodoties reālos izsaukumos, lai mediķi varētu notestēt visu to, kas viņiem varētu patikt vai nepatikt šajā aprīkojumā. Un arī šeit mēs nesaņēmām nevienu iebildumu par šiem lukturiem. Bet tā testēšana noteikti šeit Latvijā, arī dienakts tumšajā laikā? Jā, arī dienakts tumšajā laikā reālajā darbā tiek viens auto sagatavots, ar kuru tiek veikta testēšana. Un jāsaka, ka mēs neesam saņēmuši sūdzības. Šīs mēdījos izskanējušais sižets ir vienīgā sūdzība, ko mēs esam saņēmuši. Un man gribētos teikt, ka acīm redzot vislabāk komentēt Volkswagen lukturu kvalitāti varētu ražotājs un izplatītājs Latvijā. Mēs paļaujamies uz saviem sadarbības partneriem un pašlaik neredzam iemeslu, ka viena cilvēka vai dažu cilvēku viedoklis, ka Mercedes ir labāks par Volkswagen, varētu būt par pamatu kādām rīcībām. Bet tā ir taisnība, ka šobrīd nāks pirkt papildu lukturs? Šīm mašīnām, kur it kā šoferi saka, ne? Nē, tā nav taisnība. Mēs izvietojam papildus lukturus, lai mūsu mediķiem būtu vieglāk redzēt augstāku mājas numurus, kad viņi dodas pa ielām, tad arī tumšajās mežos vai kur, lai viņi nebūtu jākāp jārā un jātuvojās ēkām. Mēs liekam papildus lukturus, lai izgaismotu augstākus starus radīt uz ēku numuriem. Un cik tas papildus maksā? Mēs esam, manuprāt, tie kaut kādi 50 līdz 100 eiro uz vienu automašīnu, kas tiek tiešām pielāgota vajadzībām nevis, lai ceļu izgaismotu, bet lai būtu mediķiem vieglāk ieraudzīt māju numurs. Labi, virzīsimies tālāk. Rudens klāt, arī ziema tuvojās. Tas ir, nu, protams, vīrusu laiks. Kādu iespēju tas atstāja uz izsaukumiem vai jūtat vairāk izsaukumu? Jā, noteikti mēs atkal gatavojamies kā katru gadu rudens sezonā tam, ka vairāku vīrusu vienlaicīgi klātbūtne sabiedrībā var palielināt izsaukumu skaitu, sevišķi tādu izsaukumu skaitu, kas nav saistīts ar neatliekamām situācijām, jo mums, diemžēl, vēl aizvien sabiedrībā bieži ir gaidas, ka dienests var reaģēt uz jebkuru veselības problēmu iedzīvotājiem. Tāpēc, jā, esam pastiprinājuši sadarbību gan ar ģimenes ārstiem, pārunājot mūsu rīcības, gan veselības ministrijā, un, protams, informējam sabiedrību par to, ka dienesta pamatfunkcija ir neatliekama situāciju reaģēšanas tām. Kas tad varbūt jāatgādina sabiedrībai, kā, ko darīt vīrusu kad gadījumos? Kad vajag zvanīt, tomēr nevajag. Jebkuru vīrusu saķerot, noteikti ir jāsazinās ar savu ģimenes ārstu, ja ne pirmajā dienā, tad otrajā, ja tas nav viegls un norit varbūt ar paaugstinātu temperatūru, un tās ir vairākas dienas, tad noteikti arī jādodas pie ģimenes ārsta un jāpilda visi ģimenes ārsta norādījumi. Tas, ko gribu atgādināt, mājās vīrusu sezonā vienmēr ir jābūt predruģa līdzekļiem, ar kuriem var reaģēt un šo temperatūru mazināt, tāpat lietot vitamīnus un noteikti nedoties uz darbu, lai neaplipinātu kolēģus un palikt mājās. Bet vai ir bijuši arī kādi gadījumi, kad šie nepamatotie izsaukumi ir nu, kavējuši darbu citās ārkārtas situācijās? Es noteikti varu teikt, ka jā, tā ir ikdiena. Ja mēs esam nosūtījuši brigādi uz izsaukumu, kuram nav augsta prioritāte, paralēli var ienākt izsaukums arī ar nopietnu situāciju, un tādās situācijās pat mēdzam atsaukt no izsaukumiem brigādes, lai varētu reaģēt. Tas, protams, ir ļoti liels izaicinājums mūsu dispečeriem, kas vada operatīvo situāciju, bet jā, ja reģionā uz 50 km tā ir vienīgā brigāde, tādas situācijas var veidoties. Nu, ko sargām veselību, labāk šos vīrusus šajā sezonā vispār nemaz labāk nenoķert. Vai ne? Paldies par sarunu un paldies NMPD darbiniekiem par darbu. Paldies. Paldies.